Re, viss ēters ir te! Par stingrākiem COVID-19 izplatības mazināšanai paredzētiem ierobežojumiem krīzes vadības padome šodien vēl nav vienojusies, atliekot lēmuma pieņemšanu uz ceturtdienu, kad par ierobežojumiem ārkārtas sēdē varētu lemt arī valdība. Taču vakcinēties vēl neizlēmušos plānos uzrunāt individuāli. Turpina Madara Līcīte. Pēc informācijas uzklausīšanas par epidemioloģisko situāciju, krīzes vadības padome uzdevusi ekspertiem sagatavot rīcības scenārijus, lai nepieļautu slimnīcu pārslodzi un nodrošinātu būtisku veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību. Saskaņā ar neoficiālu informāciju tika vērtēta gan tā dēvētā lockdown ieviešanas trīs nedēļām un skolēnu brīvlaika pagarināšana, gan arī tika vērtēta iespēja ļaut tikai vakcinētajiem strādāt klātienē un saņemt pakalpojumus arī tikai vakcinētajiem. No nākamās nedēļas 70 gadus veciem cilvēkiem būs iespēja pieteikt vakcināciju pret COVID-19 mājās. Cilvēki vakcinēties tiek uzrunāti arī individuāli, iesaistot nevalstiskās organizācijas un ģimenes ārstus. Šī personīgā, bet tieši personīgā individuālā cilvēka uzrunāšana, jā, protams, viņa strādā. Ja uzrunā no tādas puses ar biedēšanu, ka vakcinēties ir bīstami un vai arī vēl viss ir slikti, nu tad cilvēks, kā saka, nobīstās un ja nāk un uzrunā ar ļoti inovatīviem un pozitīvām metodēm, ja man liekas, tie paši cilvēki tūlīt pat to arī ir gatavi izdarīt. Labklājības ministrs Gatis Eglītis valdības sēdien norādīja, ka jūs šundaļ varētu tik lemts arī par piemaksām senioriem, kur izšķirtos par labu vakcīnai. Par šiem veicināšanas maksājumiem, tā var teikt, senioriem. Nu, tā summa, to mēs vēl neesam varbūt izlēmuši, bet es domāju, ka kopumā vismaz mēs no Labklājības ministrijas esam gatavi ar aprēķiniem un ar izmaksas kārtību arī tīri tehniski, teiksim, to izdarīt jau tuvāko nedēļu laikā. Pēc valdības ārkārtas sēdes ceturtdien, visticamāk jau nākamajā dienā par ārkārtējās situācijas ieviešanu varētu lemt arī parlaments. Madara Līcīte, Latvijas Televīzija.